policistiskais solnītis sindroms ir viena no sieviešu endokrinoloģiskām saslimšanām, kā arī viens no neauglības cēloņiem. Tas ir sastopams apmēram 6-8% sieviešu un aptuveni 5% gadījumu ir neauglības cēlonis. Iemesls šim sindromam joprojām īsti nav skaidrs, taču valda uzskats, ka tas ir vairāku faktoru kopums. Klīniskās izpausmes galvenokārt ir divi galvenie faktori. Pirmais tas ir ovulatori traucējumi. Tas nozīmē, ka sievietē cikla vidū nenotiek ovulācija. Otrs no faktoriem ir hiperandrogenēmija, ja vienkāršiem vārdiem runājot, sievietes organismā ir paaugstināts vīrišķo hormonu daudzums. Citas sindroma izpausmes ir aptaukošanās, palielināts ķermeņa apmetojums tajās vietās, kur tas parasti ir raksturīgs vīrišķajam dzimumam, piemēram, uz sejas, uz krūšu kurvi, uz vēderu, uz augšstilbiem, alopēcija jeb matu izkrišana uz galvas, akne jeb sejas ādas problēmas, garas stāvokļa svārstības, kā arī policistiskas olnītes. Tā kā nenotiek ovulācija vai tā ir reta, viena no problēmām ir neauglība. Un, ja grūtniecība iestājās, tad stipri biežāk ir iespējama grūtniecības pārtraukšanās. Tomēr nevajadzētu uzskatīt, ka visām sievietēm ar šo sindromu būs visi no nosauktajiem simptomiem. Tie var kombinēties dažādos variantos. Tad svarīgi būtu atcerēties un nesajaukt policistisku olnīcu sindromu ar policistiskām olnīcām. Sindroms tā ir saslimšana, savukārt policistiskas olnīcas kā tādas ir ultrasonogrāfiska atradne, kura var būt veselē sievietē pilnīgs normas variants reproduktīvajā vecumā un neprasa nekādu ārstēšanu vai iejaukšanos un nerada sievietei sūdzības. Tad, ja sievietei konstatē kādu no šīm te pazīmēm, viņai būtu pirmkārt jāgriežās pie ginekologa, kurš savukārt tālāk novērtēs, vai sieviete ir jāsūta pie dermatologa vai endokrinologa, jo principā šis sindroms ir multidisciplināra saslimšana, jeb to ārstē vairāk speciālisti. Runājot par diagnostiku, pirmkārt svarīga ir saruna ar pacienti. Sieviete novērtēja vizuāli. Vai nav šis minētais liekais apmetojums, vai nav aptaukošanās, vai nav sejas ādas problēmas, vai nav matu izkrišana uz galvas. Viss šis simptomu kopums tātad norāda, ka ir paaugstināts, jo minētais vīrišķo hormonu daudzums. Tālāk mēs veicam laboratoru izmeklēšanu. Viena no palīga diagnostikas metodiem ir ginekoloģiskā ultrasonogrāfija. Tajā mēs varam redzēt palielinātas apaļas olnīcas ar lielu folikulu skaitu. Iespējams arī endometrija jeb zemdas iekšējā slāņa sabiezinājums. Taču, kā jau iepriekš minēju, šī ir tikai palīga diagnostikas metode, jo arī normas variantā šādi var izskatīties olnīcas. Runājot par ārstēšanu, jāsāk jau principā būtu ar dzīvesveida izmaiņām. Fiziskās aktivitātes, sabalansēts uzturs palīdz zaudēt svaru, kas savukārt palīdz uzlabot slimības simptomātiku. Ir pētījumos pierādīts, ka pat nedaudz samazinot ķermeņa svaru, ir iespējams atjaunot normālu menstruālo ciklu. Būtu ieteicams noteikti arī apmeklēt uzturu speciālistu, jo sievietēm ar šo sindromu ir nepieciešama speciāla diēta. Ja runājam par medikamentozu ārstēšanu, tad pirmās izvēles preparāti būtu kombinētā orālā kontracepcija. Ja ir kādu kontraindikāciju, nav iespējams lietot šo kombinēto orālo kontracepciju, iespējams lietot progestīnus vai arī ievietot hormonālo spirāli. Otrās izvēles preparāti ir metformīns. Tālāk, ja runājam par vizuālām izpausmēm izmaiņām, ja tās nemazinājas lietojot hormonālo kontracepciju, tad ir iespējams terapiju pēc noteikta laika papildināt ar speciālām medikamentiem, kas specifiski nomāca vīrišķo hormonu veidošanos. Ja runājam par lieko apmetojumu, tad, protams, papildus iespējama skūšanās, vaksācija, epilācija, depilācija, lāzerterapija, kā arī speciāli krēmi. Savukārt matu izkrišanu ļoti labi palīdz novērst dažādas fizikālās terapijas, kas stimulē galvas ādas asinsriti, savukārt tas veicina folikulu augšanu. Un visbeidzot par neauglību runājam, tad svarīgs būtisks faktors ir sievietē nomest svaru, un pēc tam ir iespējama ovulācijas medikamentoza stimulācija, un tātad attiecīgi medikamentoza grūtniecības stimulācija. Ja tas ir neefektīvi, tad iespējama laparoskopiska olnīca operācija un
Savukārt, ja šis nepalīdz, tad ieteicama ir mākslīgā apaugļošana.